Re! Viss ēters ir te! Kopēja māja, kopīgi rēķini, kopīgi ikdienas noteikumi un arī kopīgs liktenis. Tādu dzīvi pagājušā gadsimta 70. Gados izvēlas daudzi Kopenhāgenas jaunieši un ģimenes. Tās dēvē par komunām, un tieši šādu nosaukumu savai lugai dod dāņu dramaturgs Tomas Svitenbergs. Šo darbu uz Nacionālā teātra skatuves tagad ir iestudējis Valters Sīls. Man uzrunāja, jā, tās ilgas pēc kopības, un arī tā, ka tas jau no pirmā mirkļa apgāž gaidas. Nu, ka nevienu mirkli jau dzīve nav idille, bet mēs viņu atrodam tajā. Stāsts sākas ar to, ka Ēriks un viņa sieva Anna savā mājā nolem dibināt komūnu. Tā būs lētāka un arī jautrāka dzīvošana. Un zem viena jumta apmetas pilnīgi dažādi cilvēki. Viņiem ir kopīgs sadzīves kodeks, regulāras sapulces, bet reizē arī brīvība. Tas, ka nu, tu izejot no istabas, neuzvalc reizēm apenes, tā kā tu ģimenē. Nu, tad šeit sievas klātbūtnē var mierīgi aiziet no istabas uz tualeti. Vai kā, nu kā, tas tā kļūst. Šie cilvēki dzīvo daudzas gadus kopā, tā ir tava ģimene. Bet tad Ērikam uzrodas mīļākā. Un lūk, tas ir brīdis, kad privātuma robežas un attiecība intimitāte kļūst par atvērtu jautājumu. Tas nomoka Ērika meitu Freju un, protams, viņa sievu Annu. Es pieļauju, ka arī nu, šī komunas ideja daļēļi nāk no Annas. Šī pārdzīve darītu krāsēnāk, lai viņi ieguldītu kādā lielākā pasākumā idejā, kaut ko īstenotu kopā, kādu projektu, piemēram, šo te komunas projektu. Protams, šāds dzīvesveids rada dramatiskas un nemazums komiskas situācijas. Šeit nav pareizo vai nepareizo risinājumu, bet ļoti daudz emociju. Vienmēr pat viss dramatiskākais mirklis viņam. Vienmēr blakus ir joks. Mēs viņai nedavām nosaukumu komēdiju, jā, mēs viņai devām drāmu, kurā ir tomēr gana daudz, nu jā, tā ir dzīve. Man patīk, kā Valters risina cilvēku un sabiedrības attiecības. Man ir interesanti. Tā tomēr ir jau apmēram 50 gadus veca pagātne. Un sevišķi tādos nervozos laikos kā šajos. Veldzējoši, un tas ir tas, ko cilvēkiem varbūt vajag saprast arī to, ka visos laikos starp cilvēkiem tās attiecības, problēmas ir bijušas līdzīgas. Komunas varoņus izrādē atveido arī Kristians Karēļins, Dita Lūriņa, Madara Botmana, Ivars Kļavinskis un citi Nacionālā teātra aktieri. Jānis Lācis, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.